Ūdens drons, ar kura palīdzību iespējams apsekot Latvijā esošās ūdens tilpes. Šādu iekārtu izstrādājuši vairāk Rīgas Tehniskās universitātes studenti. Ja godīgi, tas bija tā, ka mēs sanācām kopā ar čomiem pirmā kursā un teicām, Džek, kaut kas jādara, nedrīkst sēdēt. Un tā mēs sākam taisīt zemūdē, ne? Mēs esam radījuši speciāli Latvijas apstākļiem un Baltijas apstākļiem pielāgotu risinājumu ar uzlabotu redzamību, uzlabotu gaismekli. Students stāsta, kā viņa radītā iekārta strādā zem ūdens. Zemūdens kā lidmašīna, tā var iedomāties, ir divi motori, kas visu dzen uz priekšu, un tad divi motori, kas kontrolē tikai augstumu, zemumu, kā viņa tā kā vai uz leju, vai uz augšu, vai slīpi, vai visādi greizi var braukt. Nu jā, principā tā kā ir baterija, ir autopilots, kontrolieris, kuram visādi sensori virsū, un tā zemūdens brauc, viņa pati saprot, kur viņa atrodas, kā viņa ir pagriezta un kur viņa jābrauc. Problēma Latvijas ūdeņos ir redzamība, un ko tas nozīmē to, ka mēs paļaujamies uz sensoru datiem. Šis sensors nosaka atrašanās vietu pret zemi, un līdz ar to mēs varam noteikt precīzu vietu, mēs varam precīzi ieskanēt gan ezerus, gan, pieņemsim, apsekot Rīgas Hesu, vai nav kaut kāda bojājuma vai no apdraudējumi. Jaunais zemūdens drons šobrīd tiek testēts sadarbībā ar valsts policiju. Tas paredzēts zemūdens gultnes skenēšanai, to var izmantot cilvēku meklēšanas darbiem, ar tā palīdzību ir iespējams ievākt ūdens paraugus. Viena tā lieta, kur mēs tālāk plānojam attīstīt, ir attēlu uzlabošana, tieši izmantojot to sensors un pašu kameru, lai tātad attīrītu attēlu no visādām piesārņojumiem, kas ir no visādi bioloģiskais materiāls, kas spēlda ūdenī, kuru varētu izņemt no video ārā. Grūtākais ir tas, to padarīt reāla laikā. Attiecīgi varu stāstīt algoritmu, kas to attīra, bet lai vienu attēlu attīrīt, tas paņem diezgan ilgu laiku, un ja grib vienlaicīgi braukt un uzreiz skatīties to tīro attēlu, tad tur vajag izdomāt kaut ko ļoti gudri, lai to visu ātri padarītu. Pašlaik mūsu zemūdens agregāts ir kabelīs savienots ar boju, un tas nozīmē to, ka mēs varam viņu vadīt attālināti, bet nu, no šī kabeļa tuvāko 10 gadu laikā zemūdens tehnoloģijas apbrīvoties nevarēs. Puišs šobrīd aktīvi strādā pie iespējas uzlabot attēlu kvalitāti reālā laikā. Viņi stāsta, ka šāda mazā zemūdene būtu arī noderīgs Rīgas ostām, kurām regulāri jāveic krasta apsekojumi, tādā veidā aizstājot nirēju darbu. Ulds Birziņš, Aivars Cāns, Latvijas televīzija.